Priekšvēlēšanu laikā dažādu nozaru organizācijas regulāri uz diskusijām sasauc vēlēšanu kandidātus, lai uzzinātu, kāda varētu būt katras jomas nākotne pēc vēlēšanām. Šodien Latvijas izglītības un zinātnes darbinieku arotbiedrību un politisko partiju pārstāvi šādā diskusijā pārnās partiju plānus konkrēti izglītības un zinātnes problēmu risināšanai. Esam sazvanījuši Latvijas izglītības un zinātnes darbinieku arotbiedrības priekšsēdētāju Ingrīdu Mikiško. Labrīt! Labrīt! Mēs droši vien zinām aktuālākās problēmas, bet jā, uz kurām problēmām tad jums visbūtiskāk ir dzirdēt risinājumu šodien sarunājāties ar deputātu kandidātiem? Nu, pirmkārt, šodien mēs tiksimies ar partiju pārstāvjiem, kuri varbūt ne visi ir pilnībā zinoši izglītības un zinātnes nozarē. Līdz ar to mums būtu ļoti svarīgi zināt, ko partija plāno, ja gadījumā viņas pārstāvi tiks ievēlēti darīt kādas problēmas un vai viņi vispār problēmas saskata. Tas ir viens no jautājumiem. Tad, protams, jautājums ir par izglītības kvalitāti, kā partija vērtē, kāda tad ir situācija izglītības nozarē un ko viņi saredz kādas nākošos risinājumus. Par finansējumu, cik reāls ir tātad pieprasījums finansējumam un vai tiešām nebūs milzīgs caurums izglītības budžetā un vai šī nauda tiek plānota un arī kā partija to domā darīt. Svarīgs jautājums ir, protams, par jauno pedagogu piesaisti, par motivāciju, kā tad iesaistīt jaunos pedagogus, ko darīt ar mazajām lauku skolām un šeit viedokļi atšķirās. Partijām. Un šeit būtu svarīgi pirms pēc pusotras nedēļas, kad mēs vēlēsim šos cilvēkus, kuriem mēs uzticēsim nākošos 4 gadus, jau tagad skaidri saprast, kāds ir viņu redzējums, cik tas ir paties, lai pusotras nedēļas laikā izdarītu izglītības un zinātnes darbinieku izšķiršanos, par kuru partiju vēlēt, lai tie nav tukšie solījumi, bet ir ļoti konkrētas lietas, ko viņi saredz, kas ir jārisina. Vai partiju programmās redzat izpratni? Jūs sakat, šie viedokļi atšķiras par problēmu risinājumiem, bet vai redzat kopēju izpratni par izglītības nozari un vēlmi risināt šīs problēmas? Nu, par izpratni var teikt, tā ir standarta izpratni, kad līdzekļu pietrūkst, jau mums pasako likumām, kas ir noteikts likumā, lai tātad šie līdzekļi būtu, bet kādos ceļos to panākt, tas ir skaidrs reti kurai partijai. Un tāpēc tas ir tik svarīgi tikties ar šiem cilvēkiem un dzirdēt, nu, tad kā tad jūs domājat, nu, viens ir nonākt pie šī valsts budžeta, ja, bet kā viņu sadalīt un kā šī nauda tiešām arī ar mērķi aizietu tam, kam viņi ir domāti un šī situācija mainītos uz pozitīvu. Pusi. Jo tās tukšās runas, protams, mēs esam atklausījušies un arī partija dokumentos šī standarta frāzes arī ir redzams, bet konkrēti jau būs valdībā cilvēki, kuriem būs jālemj, un ja viņiem nebūs izpratni, tad mēs būsim turpat, kur mēs esam. Paldies, tad veiksmi diskusijās. Uzredzēšanos.